Re, viss ēters ir te! Ģeopolitiskās krīzes laikā sakaru infrastruktūra ir viens no būtiskākajiem balstiem krīzes pārvarēšanai. Latvijas valsts radio un televīzijas centrs, Zaķsalas televīzijas tornis un citi objekti visā Latvijā ir piedzīvojuši valstī trauksmaiņas laikus, barikādes un augusta puča laiku, kad sakaru objektus sargāja visi valsts iedzīvotāji. Saprastami, ka ja torņi neraidīs, jaunākās ziņas iedzīvotājus nesasniegs. Mūsdienās ne tikai iedzīvotāji, bet visu tautsaimniecību nozaru darbība ir lielā mērā atkarīga no kvalitatīviem sakariem, drošas datu glabāšanas, operatīvas informācijas apmaiņas. Šorīt uz sarunu mēs esam aicinājuši Latvijas valsts radio un televīzijas centra valdes priekšsēdētāju Girtu Ozolu. Labrīt. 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 Šobrīd Latvijas kibertelpā novērojam daudz lielāka koordinēta uzbrukuma aktivitāte, kas mērķēta pret valsts un privātiem interneta resursiem un kā arī pret kritiskās infrastruktūras turētājiem. Kāda ir Latvijas sakaru nozares gatavība potenciālām iespējamām krīzēm šobrīd? Jā, mūsu uzņēmumam ir vēsturiskā pieredze no 91. Gada, kas ir saistīta gan ar janvāri, gan arī augusta puču notikumiem, ka mēs nodrošinājām rezerves Latvijas radio apraidi, kas attiecās uz nozaru kopumā, tad jāsaka, ka esam strādājuši pie mūsdienīgas un rezervētas infrastruktūras sakaru nozarei. Šobrīd un arī iepriekš valsts institūcijas sadarbojās ar komersantiem, lai nodrošinātu sakaru ārkārtas situācijā, kas ir viena no darbības nepārtrautības pamat vienībām un elementiem. Īpaši vēlos uzteikt elektronisko sakaru komersantus un mobilo sakaru operators, kas jau pandēmijas laikā pierādīja, ka spēja ātri reaģēt, nodrošināt papildus kapacitātes nepieciešamās, kā arī drošības risinājums. Sakiet, ir tāds konkrēts scenārijs X stundai no tādiem vissliktākajiem notikuma attīstības pavērsieniem? Jāsaka, ka risinājumi pēdējo 3-4 gadu laikā ir veidoti. Minējuši pāris piemērus. Ja ir trautāts publiskais elektronisko sakaru tīkls, tad valstī ir izveidots ārkārtas situācijas valsts elektronisko sakaru tīkls. Ja mēs runājam par krīzes apziņošanu, tad ir vesela virkne risinājumu. Papildus jāmin, pirms diviem, trijiem gadiem iesāktais projekts par informatīvās telpas stiprināšanu pierobežā, kur tā redzamā daļa ir divi masti pie Baltkrievijas un pie Krievijas robežas tajā pašā laikā. Projekts bija daudz ietilpīgāks, esam palielinājuši kapacitāti bezmaksas zemes apraidē, kas par piemēru ļāva pagājušās nedēļas ceturtdienas rītā arī ielikt jaunu programmu Ukraina 24 bezmaksas apraidē. Vēl būtiski, ka pēdējos 10 gados ir investēts un tiek darbināti gan fiziskie, gan virtuālie datu centri, kas nodrošina valstī kritisku datu un sistēmu pieejamību. Un vēl nozīmīga sadaļa, protams, ir kiberdrošība. Ar kiberdrošības pakalpojumiem risinājumiem strādājam no 2014. Gada. Spēcīgs partners šajā darbā mums ir CERT.lv un nodrošinām attiecīgi valsts pārvaldei interneta resursiem tātad aizsardzību pret pakalpojumu attiecas uzbrukumiem. Kā jūs teikt, cik nozīmīgs ir tieši Zaķsalas televīzijas tornis? Atceramies Kijevā, tad, kad šī raķeta trāpīja pa Kijevas televīzijas torni. Tas, protams, bija diezgan liels šoka brīdis, bet sakari nav pazuduši. Protams, tur ir daudz dažādi veidi, kā cilvēki sazinās. Tā skaitā tas ir arī satelīta nodrošinātais internets no Starlink satelītiem. Bet tieši par šo televīzijas torni runāju, cik tas ir nozīmīgs? Jā, protams, tas bija emocionāls mirklis. Mums arī bija kopsapulce, kurā mēs pieminējām 5 Kijevas televīzijas torņa uzbrukumā bojāgājušos. Jāsaka, ka televīzijas torņa nozīme sakara infrastruktūrā ir viena no centrālām. Tajā pašā laikā risinājumi, kas nodrošina dažādību geogrāfisko no drošības aspektiem un pakalpojumu līmenī, ir ieviesti. Protams, jā, televīzijas tornī bez lokāliem vietējiem klientiem ir vairāk kā 40 startautiski elektronisko sakaru pakalpojumu sniedzēji. Un jā, televīzijas tornis ir šobrīd Baltijas valstīs modernākais kolokācijas centrs. Ja mēs šobrīd arī televīzijas torni varam redzēt kadros fonā sarunāji, bet kāda būtu labanīt situācija ar Zaķsalas televīzijas torņa pārbūves procesu, kā tas arī? Jā, 2020. Gadā mēs izsludinājām būvdarbu iepirkumu, kurā mēs bijām paredzējuši, ka izmaksas varētu sasniegt līdz 60 miljoniem. Un tas bija arī tas apjoms, kuru mēs no saviem līdzekļiem varam atļauties realizēt.
Jāsaka, ka pēdējo divu gadu laikā būvniecības izmaksas Latvijā ir pieaugušas vairāk kā 20%, it sevišķi uz specifiskiem neunificētiem objektiem, kas ir, protams, arī Zaķisalas televīzijas torņa gadījums. Papildus esam vērtējuši pandēmijas ietekmi. Pandēmijas ietekmes saikne ar mūsu projektu ir turismas. Un, protams, pēdējo trīs nedēļu ģeopolitiskie notikumi. Un, jā, mūsu lēmums pagājušā nedēļā bija pārtraukt būvniecības iepirkumu, par ko esam informējuši arī visus pretendentus, kas kopskaitā bija 4, tā skaitā startautiskie un iepirkumu uzraudzības biroji. Tajā pašā laikā lēmums ir fokusēties uz pamatdarbības elementu nomaiņu, ko mēs arī darīsim. Tātad elektroapgāde, vājstrāvas un ugunsdrošības sistēmas, lifti un pārējie nesošie elementi. Tas tiks darīts. Tad tā vienkāršot sakot, šobrīd priekšplānā drošība un tad tas smukums pēc tam, ja? Jā, tiešām priekšplānā drošība un tas ir absolūti racionāli pie apstākļiem, kādi tie šobrīd. Kad tas smukums tomēr varētu sākties? Smukums būs nākošā pakāpe, par to saprotot gan teiksim, tā teritorijas labiekārtošana, kā arī sadaļas, kas ir domāts priekš publiskās sadaļas. Ko tu saka, ir patiešām ir ārkārtīgi svarīgi. To šobrīd mēs arī redzam ar visām reportāžām no Ukrainas, ar cilvēku publicētajiem stāstiem video sociālajos tīklos, kas daudz labāk arī ļauj izprast to, kas tur šobrīd notiek uz vietas. Paldies par sarunu. Paldies par sarunu. Paldies jums. Latvijas Valsts radio un televīzijas centra valdes priekšsēdētājs Ģirts Ozols šorīt pie mums rīt.